Mūsu debes Tēvs, mēs nākam pie Tevis ar sirdīm, kas pilnas cerību uz Tavu bezgalīgo mīlestību un līdzjūtību. Mēs lūdzam par tiem, par kuriem zinām, ka viņiem Tava žēlastība ir vajadzīga. Tu redzi viņu ciešanas un jūti to slimības nastu, kas viņus nospiež. Mēs ticam Tavai nebeidzamai žēlastībai un Tavai gribai sniegt dziedināšanu un atjaunošanu. Debes Tēvs, caur Tavu dēlu mēs zinām, ka Tu nevēlies, ka Tavi bērni mocītos zem smaga sloga. Jēzus vārdā mēs lūdzam, lai Tavs dziedinošais pieskāriens būtu pār tiem, kuri cieš mums līdzās. Mēs lūdzam, lai Tava dievišķīgā līdzjūtība plūst uz viņiem, nesot atvieglojumu no slimības un atjaunojot viņu veselību. Debes Tēvs, Tu zini, ka esam centušies staigāt Tavā priekšā patiesībā, cik tālu vien esam spējuši. Tu atceries tās reizes, kad mums izdevās darīt to, kas Tev patīk. Tavs vārds atgādina mums, ka tad, kad Tevi piesaucam, Tu atsaucies ar dziedināšanu un glābšanu arī tad, kad esam jau aiz izmisuma robežas. Mēs ticam Tavu pieskārienu spēkam un zinām, ka Tu dari brīnums šodien, tāpat kā esi darījis to iepriekš. Mēs pateicamies Tev, debes Tēvs, par visiem veidiem, kā Tu nes dziedināšanu. Mēs pateicamies Tev par ārstiem, kas spēj palīdzēt, un zālēm, ar kurām Tu mūs uzturi. Mēs lūdzam par tiem, kur stāv slimniekiem līdzās. Mēs lūdzam svētī tos, lai viņi atrod pareizos līdzekļus, un tiem vienmēr būtu viss, kas nepieciešams, lai palīdzību varētu sniegt. Mēs lūdzam par Tavu vadību un gudrību, lai ārstēšana vienmēr būtu uz pareizā ceļa. Mēs apzināmies, ka Tev ceļi ir augstāki par mūsu ceļiem, un izveseļošanās var nenotikt tā, kā mēs to vēlamies. Lai kāds ir Tavs plāns, mēs lūdzam, lai Tu uzturi mūsu sirdis pilnas ar mīlestību, lai nepagurstam palīdzēt, lai spējam sāpes uzklausīt un ciešanas vieglināt. Jēl uztur mūs savā žēlastībā vienmēr, gan šeit, gan tad, kad jau visi teiksim Tevi mūžīgi. Mēs pateicamies par Taviem vārdiem, debes Tēvs, ar kuriem Esi uz mums runājis un ar kuriem iedrošināja mūs uz Tevi cerēt. Tas ir atspaids mūsu bēdās, jo Tavi vārdi mūs atspirdzina. Āmen.